Sveiciens, dāmas un kungi, ir lieliski iespēja visiem apmeklēt šī gada dārzkopības ainu arhitektūras jomā lielāko pasākumu Buga Vācijā, jeb Bundesgarten Show, kas jau no 1951. Gada, kad pirmoreiz bija Hamburgā, pazīstams visā pasaulē, un to, ka dārznieki rāda kādi sasniegumi, ainu arhitekti dizainē, dārzbūvnieki būvē, un visi nāk un priecājās kritizē un vērtē. Šoreiz man ir tāds patīkams satraukums, kas tad būs akala jauns, un vai būs vai nebūs, visu parādīšu arī jums. Šoreiz kopā ar ELKA, jeb European Landscape Construction, Aino Būvnieki. Šoreiz ir Aino Būvnieku uzņēmumu vadītāji sabraukuši šeit no visas Eiropas, arī Japānā, Kanāda un citi, lai apskatītos, ko tad Buga, ja vācieši sabūvējuši, ko jauni parādīs, ar ko pārsteigs. Šoreiz ir pavasara, jeb es esmu 12. Maijs, un ir brīdis, kad vēl viss sīpola puķis ir vai nu sūdīgā stāvoklī, vai zied, vai dažas tulīdz ziedēs. Pavasara puķītis iet uz beigām, bet sāk jau stādīt vasaras puķis arī pilsētā Mainheimā. Šogad tātad Mainheimā notiek, tie, kas grib atbraukt, atkal noteikti līdz oktobra vidum būs pieejami izstādi, bet es plānoju atbraukt arī kaut kādu vasarā vēl kopā ar labo koku. Ainu arhitektiem. Tad arī parādīsim, bet pirmais iespējas no pavasara būs tulītās. So we are here at the Spinelli area and it's an old military area. And the US Army was stationed here in Mannheim in many areas for about many decades. And they were leaving around 2010. And then, of course, all the areas were given back to Germany, given back to Mannheim, and different things developed there. And here, Mannheim decided not to build houses or like an industry place or something like that, but we wanted to have a green zone. We call all of this, it goes here and also like northeast we call it Grünzug, like a green area that goes through the city. And the purpose of that is that we have of course a better climate in the city and that we have an area where cold air can develop and flow. We call it in Germany, it's a very nice word, it's called Kaltluftentstehungsgebiet. You've been studying this for long or? 2.5 years. 2.5 years. I love these We make this the first time. Yeah. First time? Yeah, yeah. Okay. And we get, and our teacher, was like, Piloto, mach mal. Great. Give us grace. Give us a grace, yes. Okay. So you are now in a school or? Yeah. In school and on company. Okay. So part-time in a school, part-time in a company. Is it like 4 days in a company, 1 day in a school? Or? It's like 4 weeks company, 1 week school. Okay. And now this week you spend here doing... And after 3 years you get your application. And from which city you are? From Mannheim or? Yeah, Mannheim. We are from Mannheim. Good job. Ja arī tevi interesē tas, ko dara puiši, darboties ar akmeņiem, ar kokiem, ar masīvām lietām, īstiem instrumentiem, tā, kad sviedri līst, asiņš šķīst, un tās lietas, kas daudziem patiešām ir paredzētas ģenētiski, tad varbūt šis mākslīgā intelekta laikmets ir brīdis, kad tu nolem to darīt, un tad labie koki ir viena no vietām, kur mēs priecātos par katru, kas grib ar mums kopā būvēt, jo mēs esam augošs uzņēmums, un arī šobrīd ir saslēgts līgums par diezgan lieliem darbiem, un labprāt atkal vienu, divus, varbūt pat trīs puišus vai meitenes pieņemt savā komandā. Tulps iet uz beigām, bet nu ir iespaidīgi. Un, ko redzēt, jau rozes nāk ārā. Kaut ko mums galvenā dārznieca stāsta, kad ir trīs pamatprincipi. Pirmais, viss šeit ir uztaisīts bez kūdras, viss ir uztaisīts bez minerāla mēslēm. Viss tikai organiskais mēslēms. Un trešais ir, nav insekticīda. Jeb cits sauc par pesticīdiem, bet kukaiņu apstrāde arī šeit. Rozes, tikko stāstīju,
Viņi cer, ka nebūs laputs, bet esot jau pirmais uzbrukums bijis. Viņi cerēja, ka atnāks biznesmārītis, bet biznesmārītis nenāca. Un tad kaut kā viss kopā beigās atrisinājās ar salmu un vēl kaut ko. Bet šobrīd tulpītis iet uz beigām. Kādas vēl ir skaistas, kādas ir super sagurušas. Krāsu, gammu un visu spektru vēl var noķert. Bet nu, rozes jau ir pumpuros. Nu, mēs tā skatāmies. Pēc mēneša jau būs rozes, kas sāks ziedēt. Varbūt pat ātrāk. Uzdevums viņiem ir viens no grūtākajiem, ko viņi saka. Puķdobas smagākais darbs, tā ka viņiem jāmaina. Viņi pēc trīs nedēļām maina ekspozīcijas un ka viņiem nomainīt. Cilvēki tā kā ir beidzina, puķi traus ārā. Cilvēki ir šokā, ka viņi rauj ārā ziedošas, protams, apvītuši un tā, bet šīs pļavas tiks pļautas un viņi nevar nodrošināt to, kad pļavas aug un tā kā dabā, un tad viņas vienreiz vasarā nopļauj, un tur ir brūna zeme apakšā. Viņiem tā brūnā zeme nedara. Tas viens no grūtākajiem uzdevumiem, kas arī nu, tā, visiem mums, kas mīl dabas daudzveidību un pļavas, ja kurā tad ir salikt visu tās, no ko, no kurā vietā viņi cer, ka kuri putni un kuras bites dzīvos, staigāt nedrīkst. Bet viņi te var redzēt, ka ir tādi mākoņaini tā pļava, nav viendabīga. Tad vēl, ko viņi dara, viņa trimmeri staigā un izpļauj, lai tādā brīdī, ka visu nopļaus, nebūtu tādas vietas, ka viss ir brūns, bet tad izvērās, kur tagad jau nopļauj, tur saulīt tiek ar līdz zemei. Un esot milzīgs darbs, nav tehnisku risinājumu, nav traktora tehnikas, nav paņēmiet agrotehnisko, kā dabai draudzīgi apsaimniekot. Nu, vai arī to apvienot ar estētiku kopā, lai būtu skaista. Bet ļoti daudz, un, protams, interesanti, ka pati galvenā dārznieca arī pastāsta savus lielākos izaicinājumus. Un, kā mēs tur runāju, es jau kapos esmu nonācis, un kapus arī parādīšu jums. Dārznieki Vācijā dēļ goda ir gatavi kārtīgi ieguldīties. Piemēram, par šīm kapavietiņām, kas nav reāli cilvēki, bet nu, datumi un vārdi ir izdomāti. Bet stāsts ir par to, ka tikai 2000 eiro ir budžets. Cilvēki izterē apmēram 10 000 eiro dārznieki. Un tas viss balvā nav naudas. Ir tikai deļas zelta, kura nav zelta, medaļas. Nu, ko goda un slavas dēļ neizdarīs, ja tā padomā. Un patiešām, tas stāsts, ka nedēļu strādā 3 cilvēki un visu tos apmēram uz kvadrātmetru pat 1000 augus iestāda, lai debūtu zelta medaļu. Sacensību gars milzīgs. Tas ir gadu desmitiem. Vārznieki mēģina pārspēt viens otru saviem trikiem un nostāpumiem. Viņiem šeit pēc plāna nedrīkst būt koki. Nākotnes attīstības plānā tāpēc koki ir, bet visi ir pagaidu kokaudzētā. Viņi sabraukuši daudz stāvu podos un ļoti daudz 2023. Zīmīgs skaitlis ir lieli koki, kas ir sastādīti zemēm, bet cieši. Un kādam varbūt rodās jautājums, kāpēc tik cieši jāstāda koki. Bet tas tāpēc, ka tie ir koki, kuru stādīs nākotnē, nākamgad, aiznākamgad Manheimas pilsētā. Visas daudzās profesijas, kas ir iesaistītas dārz un ainavu būvniecībā, piemēram, bez akmeņiem neko nevar uzsaistīt. Tad viens no akmeņu meistariem salicis kubikus 40 vai 40, 40, 20, 45 uz 45 smukas soliņi, bet dažādi akmeņi, ko var pataustīt, saprast, kurš patīk. Tāds, nu, tās akmenis granīta kapa plāksnes, kā mums šķielīties sagriežtas viens, bet tas ir parādīt, kuru materiālu kā var iebačardēt, iedauzīt, kuram apaļi stūrīši vairāk, kuram var mazāk, tiem granīta sarknēs tam ir mazāk nopļot, tas izstāstīt kaut kādu limestone, ja kaļķakmenis. Šī buga ir iespēja katram atrast to, ko viņam gribas redzēt. Kāds ieraud, ka ir jauni panākumi sintētiskajā zālē, kas ir populāri visā pasaulē. No dārzniekiem paldies, ka visi slinki un zāle dzīvē ir jārūpēt. Pavasarī atkal problēmas. Sintētiskā zālē ir milzīgi panākumi. Es tur baigi neredzu pat savu interesantu, bet man patīk šis dārzniekiem. Šis par otrais jau iespēju un viss sākot no palmu mājās nogrieztajiem visiem lakstiem, vecā mašīna, kur nevarēja piešķelt pavasarī vairāk. Kur tad ir gan strūklaciņi iebūvēti, gan kāds koks iestādīts.
arī visi materiāli, kas tie ir, vai no otrais izmantot, piemēram, par koka buķiem, rozā virsuma, tie ir no kapiem, ir kapos miris koks. Arboristi arī Latvijā zina, ko tas nozīmē. Tie, ko tas smagākie, ir tos nevar nogāzt un aizvest, viņi ir nogāzt pa gabaliņam, nesadauzot piemēku, un tad ratiņiem stumārā, kur ņem darīt, viens ir malkā, otrs ir uztaisīt mākslas darbiņu, uz kuru var sēdēt, nokrāsot rozā. Tad arī šī dārziņā autors mēģināja parādīt, ka mazā telpā var daudz funkcijas salikt, gan bērniem izklaidi ritmu mācīties un mūziku no dažādiem materiāla mācībiem. Ugunskura vieta, barbiķu, namiņš, kur padzīvoties, garšaugi, avenes un viss pārējais ir iespējams nelielā teritorijā. Arī vienkārši okaltušā bērza zari var kalpot par žogu. Protams, tas nav uz ilgu laiku, bet arī iespēja atkal un atkal darboties dārzā. Jā, vēl ļoti smaga kukaiņa iestīts. Būs vēl savakts. Arī šeit figurē tāpat kā Floriāde, kas ir Holandes vienreiz 10 gados alternatīva šai, vienreiz 2 gados Vācijas izstādē. Tad arī tur bija viss šīs mazā mājiņa un dzīve dārzā, tad arī šeit fonā ir piedāvājumi un cilvēki par to interesējas. Kāds interesējas par jaunajām tulpju šķirnēm pieraksta vai hostām, kādu gliemežu kaitēkļu apkarošanas veidi ir. Izstādi tik daudz slāņaina, kad no atkritumu šķirošanas enerģijas veidiem pārtikas un dzīves stila jebkuram un jebkurai gaumei būs pietiekam daudz jaunumu informācijas, lai pavadītu visu dienu vai pat divas, kā es to plānoju pavadīt. Būs vienkārši jauns mēbeļu dizains vai ražotājs, kurš beidzot ir uztaisījis jūsu sapņu mēbelīti. Bet ir kā pamēģināt, tad ies kā viņi uzskatās pēc lietus, pirms lietus, sezonas sākumā, sezonas beigās un daudz dažādu risinājumu, līdzīgi kā pa IKEA staigojot. Mēs ātri iedomājamies, kas mums ir vajadzīgs, lai mēs labāk dzīvotu. Tad šeit, nu tā ar sarkasmiņu vai kaut kā var pateikt, kad tāda liela IKEA pielaikošanas telpa, kur katrs var pasēdēt, pamēģināt, pasmēršot, pagaršot, iesēsties, pagulēt, atpūsties, izbaudīt uz sevi vēju, koku, skaņas, smaržas un paņemt mājās sev nodrīgāko. Katrais buga ir jaunā vietā un ar savu īpašo uzstādījumu. Šoreiz ir divi parki, viens amerikāņu armijas atstātais mantojums, milzīga teritorija un otrs ir 1907. Gadā jau definēta teritorija kā parks, pēc 2 gadiem būs 50 gadi, kopš šeit bija buga. Tātad otro reizi buga notiek, parks, kurā šī tad ir brīvā zona, kur drīkst piknikot, pārnēsāt zilās mēbeles, bērnu laukumi, ģimenēm ar bez suņiem un tā tālāk, kur dzīvoties. Bet sakarā ar bugu, arī šim parkam ir iedots jauns spēriens, jauna elpa, ar vagoniņu pārbraucam uz šeien, pāris kilometri savienoti, un tas, kas pietrūkst militārajā teritorijā, kur ir grūti ieraudzīt kaut kādas lielas un vēsturiskas vērtības, kā jauns vei. Skabāži vai Ostrijas un vai šeit ķīniešu paviljons, kurš jau ir pirms 20 gadiem būvēts, tagad speciāli šim pasākumam nedaudz atjaunots. Iedod visai bugai nedaudz citu šķautni un citas emocijas sajūtas pārdzīvojumus. Kad mēs sakam viens pie otru ciemos, mēs ar kaut ko dāvinam. Un, manuprāt, ļoti laba tradīcija ir, kas ir arī piemērs šim dārziņam, šim paviljonam, ka viena pilsēta un citas valsts uzdāvina vienai pilsētai citā valstī kaut ko no savas kultūras dārza formātā, paviljona formātā. Kaut ko, kas pieejams visiem publiskā parkā. Un tāda apdāvināšanās, manuprāt, visiem nāk par labu. Arī Buntes Garteni šovam. Cilvēki var salīdzināt dažādas mākslas, jeb dārzu mākslas telpas un atrast savu mīļāko. Jāpasakās tam, kad vairākas reizes notiek šāda buga jeb dārzu izstāde, jo mantojumā paliek no iepriekšējās, kā šeit meta sekojas, jeb ķīniešu sarkankoks,
tie palicis mantojumā no iepriekšējās bugas pirms 47 gadiem. Tātad toreiz bija mazi kociņi sastādīti, un tagad buga ir pilnīgi cita jauda. Arī tas, ka es kartu esmu izvilcis vismaz 10 reizes, ir tikai komplements parka veidotājiem un plānotājiem. Parks, kurā uzreiz viss ir skaidrs, ļoti garlaicīgs. Šeit ir iespēja apmaldīties, nedaudz pazust. Ūdens izbijās cauri tā, kad upes maila vai kanālu un ezeru mala ir visu laiku gandrīz jebkurā parka vietā. Tas arī nedaudz mulsina. Protams, atcālīs ir vasardzaļai rododendri. Vienmēr ir skaisti. Īpaši tik vērienīgā izmērā. Tendences bērnu laukumos ir vairāk izaicinājumu. Un materiālos parādās arī Vācijā vietējais ozols. Viņš jau te ir sen bijis, bet tagad tā kā rītīgi. Pikniki viss notiek kopā. Prezenta tenti, kur kokus tomēr sagaidīt, ka izaugs. To daļai noēnojumu. Un gumijas saguma vietā, lai mazāk jārauda, mazi olīši. Katrā nozare arī ainu arhitektūrā ir izaicinājumi, ir meklējumi un eksperimenti. Un viens no eksperimentiem ir par segumiem bērnu laukumos. Tas arī Latvijas ainu arhitekts nodarbina. Un vāciešiem ir piedāvājums, cik mēs te ar kolēģiem skatāmies, tad patiešām materiāls strādā un arī iepriekšā pieredze Norvēģijā, Dānijā un citur Skandināvijā. Viņiem nav smiltis un viņi izmanto frakcionētu sīkšķemlu. Mums ir karjeri un grāns, tad mēs varam izsijāt un izskalot sīkos putekļus ārā, atstāt tur no 2-3 mm uz augšu līdz 6-7-8-10 mm mazus akmentiņus ar apaļām malām. Bērni, protams, viņus var sāēsties tāpat kā vistas un vispārējais un mētāties sabērt acīs ausīs dibenā un biksēs un vācieši tas neaptur. Jautājums, ar ko mēs sliktāk par vācu bērniem? Ar to gumiju mēs tik viņiem nozogam visu to mazo motoriku un prieku mētāties, rakties, krist. Daudz patīkamāk ir sīkšķiem viņā nekā uz gumijas. Paslīdēt īpaši plikām kājām vai ciskām uz gumijas ir tiešām daudz nepatīkamāk deguma sajūta bišķiņ piesilst. Drosmīgākie pamēģini, pēc tam pāriem pastāstīs, kā ir karjerā. Šobrīd akcija pavasarī viens no lētākajiem materiāliem Kubā. Es salīdzinu ar gumijas saguma, nu būs jums pārsteigums, cik lēti var uztaisīt bērnu laukumā saguma. Es izbūgā vesela tāda iela ar dažādiem bērnu laukumiem. Klāver riteni griež, brālīs brauc. Jaunums bērnu pasaulē. Griežam, un tad brauc mašīna. Un, protams, eksperimenti par dabai draudzīgākajiem bērnu laukumiem ar vismazāk noteikumiem, vislairāk iespējām. Bez ierobežojumiem rodas, skrūvēs āda, cērtas. Es domāju, bērnu dārzā sagot piecīgi par šādiem bērnu laukumiņiem. Es bruģīti velēnu un gumijas saguma. Nu, varbūt kādam iedvesmai noder. Man tas kaut ko no bērnības atgādina. Mazāk noteikums, vairāk fantāzijas un lielu adrenalīnu azartu spēku darboties. Un tad labu apetīti vakar. Var, protams, uzaisīt parastu jumtiņu, kas arī diezgan populāri visi tie audums un saule un tā. Var arī iestādīt. Un tas ir tas, kas ir pēdējā ļoti modēga nācis, ka nav ko naglot skrūvēt un tā tālāk. Vajag iestādīt jumtiņu un tad no dažādiem daudz stumbru kokiem. Mums pie dēles teātas kaut kas ir, ka mākonītī vairāk ir vai vīteņi, kas ir pie balsta. Kur vēl skaistāk? Mums gan ar vistē arī jārēķinās, ka nu tad siltumnīcā pa ziemi jāstiep iekšā. Balsts ir ļoti skaisti, protams. Nu tā lupīna reiz divi tikai karājās uz leju un vītenis. Ļoti daudz dažādi jumtiņi. Riepudārs. Šis ir padoms autoservisa īpašniekiem riepas nemest vienkārši tārā, jūs varat uztaisīt skaistu mūrīti un bērniem, kur pašūpoties uz smagās mašīnas riepām. Tāds kustīgs trusītiņi tricelējās un galvenais neaizmirstiet vīteņus iestādīt.
Parastais mežvīns gan efeja, viss derēs. Un īstenā teicu, ka parastais mežvīns un efeja, bet ar laiku apaugs būs romantiski. Un ļoti laba noskaņa autoservisam piestāvēt un tālēkā. Šis mans favorīts paviljoniņš. Faktūriņa latas. 1, 2, 3, 4, 5 kārtās. Un tā mēs ieejam čongs galā šeit. Viena telpa zem jumta. Ļoti meditatīvs pagalmiņš apstādījumi neatbilst konceptam. Ir tāds detaļs kā platais dēles. Gar malu viss kuju kokā. Pavadēlis bijis kaut kur citur jau stāvējis dažus gadus. Bet ļoti labs krēsliņi, kur pasēdēt. Mazais dārs. Kaut kas arī ierakstīts. Lucky. Un kaut kas. Šeit ar koks neatbilst, bet ļoti labs pavilns. Ļoti, ļoti, ļoti. Kaut kur dārs kamīns varēja būt mierīgi te vēl. Un silta maza istabiņa ar virtuvīti un viss. Izcils. Izcils. Arī no stratēģijas Bulga veiksmīgāk nekā Floriāde ir ļoti labi sadarbojas ar privāto sektoru. Pašvaldība, valsts, privātais sektors arī tātad jau ir savūvēts vesels blāķis ar jaudām daudz dzīvokļu mājām. Un tiklīdz izstāde beigsies, viss turpināsies. Un visa infrastruktūra, kas ir cēliņa, gāja, ir riteņbraucēju apgaismojums, viss jau noderēs jaunajiem dzīvojumiem rajoniem. Tāpat tas arī tramvaja, kas tiek izbūvēta ūdensvadi un viss pārējais. Saies kopā, noņemot žogu jauniem laimīgajiem ieguvējiem, kas iegūšos visus milzīgos apstādījumus, kopus, dieliņus, kad daudzveidīgās pļavas, bērnu laukums un viss pārējo. Tagad sabalansējot attīstītāju vēlmes, iedzīvotāju vajadzības, pilsētas, valsts, zinātnieku un viss pārējo intereses, vācieši ir iemācījušies uztaisīt vien riktīgi labi pasākumu, ko brauc un atbalsta finansiāli ne tikai Vācijas iedzīvotājiem, bet arī visa Eiropa un visa pasauli. Kā jau katreiz, Bulga divu gadu ciklā iezīmējam galvenās problēmas un risinājumus. Viens no šī gada ir ar viņiem milzīgs pļavas ir pieejams un viens no eksperimentiem, ko darīt ar būgružiem, ko darīt ar tām pļavām, kā apsaimniekot kādas sugas, kur labāk sēt, un dabūt bioloģisko daudzveidību. Gan par ķirzakām domā, tad akmeņu klājumu iekšā, gan par putniem, kukaiņiem, un kā pilsētu vidē, kur būvēs jaunie rajoni, blakus dabūt, lai daudz sugas, lai cilvēki varētu dzīvot blīvi, bet bioloģiski daudzveidībā, daudzveidīgā dabā. Kā jau teicu, būgruži ir viena no Vācijas tēmām – recycling, atjaunošana. Latvijā mums būvgružu grauzēji, nezinu, kur to likt un maksā sodas un vispār, jo būvgružu grauzēji, demolētāji, ārdītāji, demontāžas un vispār. Ja jūs iemācītos jums rūpīgi sašķirot, arī mēs labie koki labprāt no jums pirktu atsevišķi ķieģeļus, ja jūs spētu nojaukt ķieģeļu mājas, nesietot viņus ar šīferi, plastmasu, betonu un tā tālāk, mēs jums drupinātu un liktu augstnē substrātus veidot. Tāpatās arī betonu var izmantot un vispār jau vienkārši nevajag visu kopā nojaukt ar dēļiem, ar vadiem, cauruliem, stiepliem, azbestu un šīferu un vispār jau. Atsevišķi arī sašķirojam un arī šeit uzsvērti rupjā formātā sagrausti būvgruži, kalpo kā pamatstruktūra dobei. Dārznieki būs pārsteigti, iedzīvotāji parasti vēl vairāk, bet 70% no augstnes ir ok, ja veido iezis. Un iezis varbūt arī betons, sadarbināt ieģļu, daksteņi. Asfaltu nevajadzētu, un asfaltu te arī nošķirot, iemācamies sašķirot, sadrupināsim, un arī mēs, labie koki, pilnīgi noteikti izmantosim jūsu sadrupinātos materiālus. Tiem, kas taisa parkus un domā, kā nomeniģēt pasākumu un kā padarīt to atraktīvāk, interesantāk, te ir viens, un tāds labs piemērs arī šo parku taisot Bugai, tad organizatori paprasīja visiem valsts, tātad Vācijā, milzīgi daudz cilvēkiem, ar profesionāļiem, kuri ziemcieši audzētāji, stādītāji, projektētāji gribētu piedalīties šī projektā. 10 atsaucās, viņiem katram iedod 100 kvadrātmetru dobi, ir ēnā vairāk, vairāk saulē, un katrs varēja
izpausties, parādīt, kā viņš uzskata, kā ir pareizi, ar kādiem augiem, kurās kombinācijās konkrētajā vietā darboties. Un tagad, ko ar kodiņu noskanējot, katrs apmeklētājs var apsīties, izlasīt, uzzināt, kas par augiem, kāpēc tādi, kā ēnā, kā jākopi, kā jāstāda. Pareizi sastādīt ziemcietis ir arī vieglāk kopt un dabai draudzīgāk un kaut kā tā. Gan grīšļi, gan alilmi, gan sniega rozes, gan hortenzijas. Un tiem, kam gribās, tie arī uzreiz var nopirkt. Ziemcietis un mājās sastādīt ziedvesmas viļņa. Viss tiek norganizēts līdz pēdējiem. Apskaties, aizraujies, uzzini un nes mājās un mēģini pats. Tāds koncepts šogad Bugā. Vecajā sadaļā, vecajā parkā, Līdzijānas parka daļā. Šī parka daļa ļoti atgādina Bugas Hamburgas Plantanen Lumen botānisko jeb publisko tādu parku, kurā Buga jau trīs reizes notikusi. Un šī augstvērtīgie apstādījumi, labie kārtojums, manuprāt, ir tāds viens no labākajiem mērījumiem, kā izmērīt sabiedrības labklājību. Publiskā parkā ir gan zoļiskais dārs, gan botāniskais dārs Palmāja. Nu, kur vēl labāk? Man liekas, un ja tas viss ir izpildīts tik kvalitatīvi, gan sagumos, mēbelēs, augos un vakarā, pilnīgi arī apgaismojumā, visās detaļās, tad es kā sabiedrības loceklis ļūtos novērtēts no cilvēkiem, kas plāno manu dzīvi, telpu, kur es pavadu laiku, kas audzinu savus bērnus. Es varu tikai pateicīgs, būt kārtīgs nodokļu maksātājs un veicināt šīs kultūras, šīs sabiedrības turpmāku pastāvēšanu. Tāds pārdomas man rosina, esot drusku tā kā tādā paradīzes dārzā. Kas katram, kuram ir iespēja, novēlu to izdarīt pirms jūs tik vecs kā šis čalis. No aliņa dzerot arī var ar čomiem, vairāk liekas ar ģimeni vai kāds vai vienam pašam, ar draugiem, ar vecākiem, ar bērniem atrast laiku iespēju. Ja ne uz šo Bugu, bet šī ir laba, šī patiešām ir laba Buga, daudz puslīgi daudz slāņaina arī vieta, kur notiek, tad vīlušies nebūs. Ne jūs bērni, ne jūs paši, ne jūs vecāki, ne kolēģi, ne draugi. Ko redzēt būs visiem, novēl labu laiku, trāpīt labā laikā. Man gan te ik pa laikam solīja lietu un arī papildināja kaut kas, bet vīlušanās nav neviena akcija.